Es esmu Dzidra Tilka, Rīgas aktīvo seniora alianses biedrs un valdes locekli. Man viss mūžs, cik jau 40 pāri gadi, ir saistīts ar ēdināšanu. Naudiņa ir tā līdz, tāpēc pareizi varbūt ir tas, ka jāveido šie uzkrājumi jau savlaicīgi. Jāpiespiež, tā kurpe būs ciešāk, jo bez tā jau vēl vajag arī kaut kādu nopirkt zāles. Jā. Te ir mani abi divi dēli, Vedekla un es. Facebooks, draugi, inbox, darbojos arī internetbankā, viss maksājums arī veicu. Nevis nodzīvot vienkārši, var nodzīvot to dzīvi vienkārši tā, bet nodzīvot ar tādu prieku, lai tev būtu pašam gandarījums, ja, ka tu esi kaut ko dzīvē paveicis. Nu, jaunieši, esat gatavi?